Tu zini, kas ir maģiskais vārds, kas tev ļoti palīdzēs, un tas ir kāpēc. Tūlīt pateikšu, kāpēc. Ja? Jo katra cilvēka vērtības ir pamatā tam, kas mēs esam, ko mēs darām. Klasika, to mēs zinām. Vai ne? Un visas mūsu domas un sajūtas attiecībā pret jebkuru situāciju gal galā nosaka mūsu vērtības. Arī to mēs zinām. Un te veidojas paradoks, jo lielākais vairums cilvēku neuzdod vai nevēlas uzdot sev jautājumu, kas sākas ar kāpēc. Piemēram, cilvēki saka, ka viņa vērtības ir atklātība un draudzība. Tajā pat laikā cilvēkam aiz muguras viņš to aprunā. Ja? Vai izgāž kaut kādu žulti sociālajos tīklos. Ja šis cilvēks sev uzdot jautājumu, kāpēc viņš domā, ka viņa vērtības ir atklātība vai, draudzība, ja? Tad viņš ieiet dziļumā. Jo kāpēc ir par divām ļoti svarīgām lietām. Kāpēc ir par to, ka tu ieiet dziļumā? Kāpēc ir par to, ka tu atklāji patiesos iemeslus? Nozīme. Tā ir atklātība. Atklātība pirmkārt pret sevi. Un tā tad, ja atgriežamies pie šī cilvēka, tad, ja viņš uzdod, kāpēc manas vērtības ir atklātība un draudzība, tad iespējams, ka tā atbilde nāktu, ka hei, man patiesībā kaitina atklātība. Tāpēc es aprunāju šos cilvēkus, tāpēc es izgāžu žulti kaut kur sociālajos tīklos pret kādu. Tāpēc, ka mani patiesībā kaitina atklātība. Bet to cilvēks nevar uzzināt, ja viņš neuzdod sev jautājumu, kas sākas ar kāpēc. Un šos piemērus varētu, protams, turpināt, ja, vai, piemēram, cilvēks jūtas nelaimīgs, ja, jo jūtas nabags un domā, ka viņš vēlas kļūt bagāts. Ka tā viņa vērtība būtu kļūt bagātam. Un te, protams, sastāsies rinda ar visādiem guru, kas solīs iemācīt, kā tad kļūt bagātam, bet ar ko tad ir jāsāk? Jāsāk ir ar jautājumu, kāpēc tu vēlies kļūt bagāts? Vai kāpēc tu šobrīd esi, nabags? Vai kāpēc tev šobrīd to līdzekļu nepietiek? Vai, piemēram, vēl paņemam trešo piemēru, ka cilvēks, kā man pārstāt ciest, tur attiecībās, vai kaut kādas citas lietas, nevis kā man pārstāt ciest, bet kāpēc es ciešu. Uzķērāt, izmantojiet maģisko vārdu kāpēc, jo tad jūs ieiesiet dziļumā, un tad jūs atradīsiet patiesos iemeslus, un tad ar to ir jāsāk. Tad tas dos jau nākamos jautājumus. Tas ir tas laiks apstāties, apzināties, ietekmēt. Tas ir laiks sev. Ja? Un, ja tu šo iemācīsies, un te nav stāsts par dienām, te nav stāsts par nedēļām, par mēnešiem, tas ir diezgan ilgs laiks, lai iemācītos uzdot šo kāpēc, lai iemācītos to, ka nāks ārā iespējams nepatīkama informācija, bet godīga informācija. Ja? Tas ir jāmācās. Bet, ja tu šo iemācīsies, ja tu ar šo sāk strādāt, ja tu šajā ieguldīsies, tad tu redzēsi, kā mainās tavas vērtības, un tas ir tas, kas esi tu, kā mainās tavas vērtības, un tas ir tas, ko tu domā, kā mainās tava dzīve. Spied patīk, sekojiet, saglabājiet, komentējiet, izsakiet viedokli, bet citādi lai viss forši un lai izdodas.